nokļuvuši uz Mūksalts apli. Tas ir projām rīts, un kā mēs varētu tikt uz Rīgu plāzu, ja? Ja mēs braucam no Liepājas puses, Ventspils puses, tad mums ir aplīti uz apli. Ja, mēs to arī brauksim, parādīsim, ievērojam visus noteikumus. Protams, kad sestdien tas no rīta būs mazāka satiksme, dāmas, neuztraucieties. Bet, tā kā jūs esat pieteikušās, tas jau nozīmē, ka ir pa vēlu, ja? Tas ir pa vēlu, tātad braucam pa apli, un lai tiktu uz starta visu Rīgu plāzu un startu vietu, tad mums ir divas iebrauktuves, kā var nokļūt tirdzniecības centrā. Tātad, ieņemam aplī mālējām joslu. Viens virziens ir šeit, kā pasātiņš brauc pa labi, un tad nākamajā krustojumā pa kreisi mēs izvēlēsimies nākamo iebrauktuvi. Braucam vēl vienreiz lejā, papildu josla, un ieņemam un griežamies pa labi uz tirdzniecības centru. Esam nokļuvuši šeieni, braucam mazliet vēl uz priekšu, un tad jau jūs redzēsiet mūsu tehniskos darbinieks oranžās vestēs, puišus, jautrus, priecīgus, arī jums vajadzētu uzsmaidīt puikām, un esam nokļuvuši jau tādā redzamā vietā. Jā, tie, kas vēlāk brauks, jau varētu izveidoties šeit, varbūt jau mazīgs sastrēgumiņš, bet mēs par to esam domājuši, ka vajadzētu nebūt tādam sastrēgumam. No rīta arī nebūs šīs mašīnas, kas cilvēki brauc pirkt bikses vai pārtiku. Tātad, jā, virzamies uz priekšu, un pirmajai stāvā stāvlaukumā, kur ir iebrauktuve uz stāvlaukumu, dosimies no šīs pozīcijas pa kreisi. Tie, kas ātrāk nogriezās, tie dosies pa labi. Šeit arī būs cilvēks, kas regulēs satiksmi. Mēs tagad to tikai mēģināsim parādīt, kā tas viss notiek. Tātad, tiklīdz esam nokļuvuši pirmajā iebrauktuvē, mēs dodamies uz priekšu līdz galam, pagriežoties pa kreisi, griežamies un vēl vienreiz pa kreisi, griežamies vēl vienreiz pa kreisi, un taisīsim tādu čūsku lielu, lai maksimāli vairāk mašīnas dabūt zem jumta, lai nav jāstāv ārā uz ielas. Tātad šeit vēl vienreiz pa labi, čūska seko, ļoti svarīgi būs nākamais līkums, vēl vienreiz šeit pa kreisi, un šeit jau notiekās tātad, mums būs tehniskie dienesti, kur divas mašīnas mēs dzīsim šeit iekšā, un divas mašīnas dzīsim šajā tunelītī iekšā. Un šeit arī notiksies tehniskā apskate un reģistratūra. Tātad mēs ieņemam kreiso pozīciju kā viena mašīna. Blakām pa labi būs otra mašīna. Šeit mēs veicam tehnisko komisiju, attaisam logu, pārakstamies, dabūnam informāciju, dabūnam mapīti ar jūsu numurzīmi, dabūnam protokolus, visu nepieciešamo informāciju ar āliem, parādām visas nepieciešamās lietas, ko prasīs tehniskai apskatei. Tad, kad jums esat visu to veikuši, dodamies tālāk un dodamies uz izēju. Izēja visiem viena. Šeit arī strādās tehniskais dienests, kas regulēs satiksmi. Un izējā braucam pār labi un dodamies uz
starta vietu un tur, kur mēs noliekam mašīnas. Dodamies pa stāvlaukumu augšā, braucam uz 3. stāvu. Uzbrauksim uz 3. stāvu. Jā, esam nokļuvuši 3. stāvā. Šeit būs izliktas, būs novilkts striķis un būs katrā stāvlaukumiņā, katrā norādītajā vietā mašīnas būs izlikts jūsu starta numurs. 1, 2, 3 un tā līdz 250. Un tur, kur ir jūsu starta numurs, tur arī jūs liekat savu mašīnu. Un pēc tam dodamies uz tirdzniecības centru, kur notiksies 9:30 sapulce jau par tālākām pēdējām norādēm. Tajā brīdī, kad mašīna ir nolikta, pieņemsim, šī būs mūsu starta vieta, kur noliekam mašīnu. Tik līdz mašīna ir nolikta, jums būs uz laika kartēm, jūsu laika kartēm būs uzrakstīts starta laiks, kurā brīdī jūs startēsiet ārā. Pirmā mašīna startēs 10:10, otrā mašīna startēs 10:30 sekundēs. Starta intervals būs 30 sekundes. Tas jūs būs katram savā protokolā ierakstīts, cikās sekundēs, minūtēs jūs brauksiet ārā. Tajā brīdī jums ir laicīgi jāgatavojās uz startu, un mēs tūlīt arī nofilmēsim to, kā tas viss notiek. Jūs braucat uz startu, un šajā vietā būs speciāli uzlikts fotografēšanas stends, kur ir obligātā prasība, kur mēs jūs visus fotografēsim. Jūsu skaistos tērpus, jūsu izdekorēto mašīnu, nofotografējam un dodamies tālāk, iestājamies pirmo 3 mašīnu rindā kaut kā. Un tālāk mums ir, kur ir tā lampa vidējā, tur mums atradīsies starts, tur atradīsies starta vārti, tiesnesis. Un vienā brīdī tiesnesis dod komandu, kad jums ir jāieņem vieta. Tajā brīdī mēs dodamies uz startu. Apstājamies pie tiesneša. Brauciet. Apstājieties pie tiesneša. Tiesnesis apstājas savā chronometrā, bet pulkstenī, dod startu un ievērojot satiksmes noteikumus, jūs dodaties meklēt Rīgā pirmos 5 kontrolpunktus. Lēnu garu nobraucot lejā, jums ir iespēja meklēt Rīgas kontrolpunktus. Šajā gadījumā jūs jau variet šeit izdomāt, vai jūs braucat pa labi, vai jūs braucat pa kreisi. Tā ir jūsu pašu izvēlīte. Lūdzu. Nu ko, dāmas, sakojam nākamajai norādēm, nākamā lietai, kur mēs pieķersimies jau pie protokoliem un kāda izskatīsies tiesneša noteikumus, kurus mēs arī nofilmēsim un atrādīsim. Paldies!